Re, viss ēters ir te! Nemazāk kā 98 vietvārdi Latvijā joprojām slavina komunistisko režīmu vai tā atbalstītājus. Un vēl 47 vietvārdi slavina rusifikācijas politikas simbolus. Tā secinājusi biedrība publiskās atmiņas centrs. Tikai dažas pašvaldības reaģējušas uz centra vēsturnieku ieteikumiem vietvārdus pārdēvēt. Tāpēc Tieslietu ministrija vēl pirms vēlēšanām iesniegs Saeimā likuma projektu, kas uzliks par pienākumu atbrīvoties no šāda padomju mantojuma. Plašāk stāsta Zanda Ozola Balode. Vietvārdi ir daļa no propagandas, daļa no rusifikācijas politikas, tā norāda publiskās atmiņas centrs. Pēc neatkarības atjaunošanas joprojām saglabājušies ielu nosaukumi, kas godina gan padomju Krievijas militāru personas, gan PSRS armijas kolaborantus, gan citus padomju simbolus. Bet vēl daudzi citi slavina rusifikācijas politikas simbolus. Publiskās atmiņas centrs norāda, ka Latvijā ir daudz izcilu personību, kuru vārdā nav nosaukts neviens vietvārds, neviena iela. To vietā ir daudz krievu rakstnieku. Piemēram, šajā Rīgas apkaimē ir gan Puškina, gan Gogoļa, gan Turgeņeva iela. Prices Bārda, Ēriks Ādamsons, Austars Kuiņa, Ludis Bērziņš, Regīna Ezera, Vizma Belševica, Klāvs Elsbergs, Zintars Sodums, Linārds Stauns, Melānija Vanaga, Mārtiņš Brauns, Imants Ziedons, Leonijas Briedis, Uldis Bērziņš, Knuss Kuiņnieks oficiālos vietvārdos nav minēti nemaz. Publiskās atmiņas centrs norāda, ka tikai daļa pašvaldību reaģējusi uz centra norādījumiem un bez iebildumiem piekritusi padomju laiku slavinājumus vietvārdos nomainīt. Ar daudzām pašvaldībām sarunas novedušas strupceļā, vairākas pašvaldības atteikušās no vietvārdu pārdēvēšanas, tāpēc Tieslietu ministrija atsaukusies centra priekšlikumam izstrādāt īpašu likuma projektu, kas vietvārdu pārdēvēšanu noteiks ar likumu. Mēs esam pārliecinājušies, ka šajā gadījumā, lai Latvijas valsts un sabiedrības spētu tālāk attīstīties un vispār pastāvēt, ir nepieciešams pieņemt īpašu likumu. Viena no pašvaldībām, kuras struktūra vienības divas reizes noraidījušas centra ieteikumus, ir Rīga. Noraidījuši ierēģi, bet politiķu redzeslokā šis jautājums neesot nonācis līdz pat šī gada Krievijas iebrukumam Ukrainā. Tagad tam pievērst arī politiķu uzmanību, tomēr konkrēts lēmums vēl nav pieņemts. Es zinu to, ka deputāti darbojas darba grupā, kur viņi par šiem jautājumiem lemj, pēc tam, ka viņi būs jautājumu lēmums pieņēmuši, tas tiks virzīts uz domas sēdi. Vēsturnieki uzskata, ka likums vietvārdu pārdēvēšanas procesa virzību pasteidzinās. Tāpat svarīgi, lai pašvaldībām būtu vienoti ieteikumi, ko apstiprinājuši vēsturnieki. Kas attiecas uz finansiālo pusi, likumprojekts nosaka, ka pārdēvēšanas izmaksas uzņemas valsts. Zanda Ozola Balode, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.